Pēc vairākām lielbudžeta kinofilmu neveiksmēm, kuras nespēja pievilināt pietiekoši daudz skatītājus līdz kinoteātra sēdvietām un tādējādi to studijām nesīs milzīgus zaudējumus, Toms Krūss jau atkal skrien palīgā, lai otro gadu pēc kārtas glābtu kino industriju no katastrofālas vasaras sezonas. Sakiet, ko gribat par šo cilvēku un tā uzskatiem, bet viņa sevis ziedošana filmām, kas robežojās ar fanātismu un narkomānu cienīgu atkarību pēc adrenalīna, vainagojas ar augstvērtīgu kino. Ļoti maz ir tādi Holivudas aktieri, kur 40 gadu garumā ir spējuši noturēt pēc sevis pieprasījumu, un ļoti iespējams, šodien savos 60 gados Toms Krūss bauda savu karjeras zenītu. Tā gan tas nav bijis vienmēr. Krūsa karjeru varētu iedalīt divās daļās, un šķautni var nogriezt ap laiku, kad viņš spēlēja sev neordināru tēlu, uzrasnējušo plikpauraino studijas vadītāju Lesu Grossmana filmā Tropu negaiss. Tēls, kuru Krūss pats radīja un mīl, un no kura mēs varētu katrs mācīties drusku vairāk atklātības. Les Grossman, who is this? This is Flaming Dragon! Okay, Flaming Dragon. Fuckface. First, take a big step back and literally fuck your own face! Šeit gan es saprotu, ka ja turpināšu runāt par Krūsa filmogrāfiju, es pārāk izplūdīšu detaļās. To visdrīzāk, kad iznāks nākamā neiespējamās misijas filma, jo tāda noteikti būs. Tomēr īsos vārdos, drīz pēc Tropu negaisa komiskās lomas, Krūss sāk sadarbību ar režisoru, producentu un scenāristu vienā personā Christopheru McQuarrie, ar ko kopā šis duo atnes skatītājiem kritiski un komerciāli labākās neiespējamās misijas filmas. Un, ja līdz ar Top Gun Maverick pagājušā gadā likās, ka augstāk vairs jau nav kur kāpt, un šai būtu jābūt viņa auglīgās sadarbības virsotnei, tad šovasar Krūss un McQuarrie vēlreiz centīsies pierādīt, ka mēs vēl neesam visu redzējuši. Kā ar jaunāko no misijām, viņos vēl mīt idejas un atbildes uz formulu, kas nepieciešams jaudīgam kino. Neiespējamā misija atmaksa ir tas unikālais gadījums kino industrijā, kad studija ir devusi zaļo gaismu nevis vienai, bet divām lielbudžeta filmām uzreiz. Tāpēc arī šāds nosaukums – pirmā daļa. Un ak, cik smagi tā ir nākusi! Filmas tapšanas sākums sakrit ar Covid-19 pandēmijas sākumu. Tas rezultējās ar neskaitāmiem striktiem ierobežojumiem, karantīnām un vairākām filmēšanas pauzēm. Lai neapstātos darbs pie filmas izveides, Toms Krūss pat vienā brīdī izīrēja kruīza kuģi visai filmēšanas komandai, lai vien tā varētu turpināt darbu pie filmas nošķirt no ārpasaules baciļiem. Un, kad Toms pieķēra dažus nesam uzvilkuši sejas maskas, viņš atkal iejutās savā Tropu negaisa tēlā. I'm on the phone with every studio at night. Insurance companies. Producers. And they're looking at us and using us to make their movies. We are creating thousands of jobs, you I don't ever want to see it again. Ever! Jāpiemetina šeit, ka viņu var labi saprast. Šis dosmu izvirdums nāca pandēmijas pīķa laikā. No apologies. You can tell it to the people that are losing their homes because our industry is shut down. It's not going to put food on their table or pay for their college education. That's what I sleep with every night. In the future of the industry. Kā es jums saku, Toms tiešām mīl šo industriju. We are not shutting this movie down! Un beidzot, caur sviedriem un vīrusiem, te nu tā ir. 7. daļa neiespējamās misijas sērijā ir aizsniegusi kino ekrānus. Šoreiz Tomam Ethanam Huntam un viņa komandai ir jādara viss iespējamais, lai jauns pārpasaulīgs ierocis nenonāktu nepareizajās rokās. Sastopoties ar visvarenu ienaidnieku, Ethans ir spiests apšaubīt, ka nekas nevar būt svarīgāks par viņa misiju, pat viņam tuvāko cilvēku dzīvības. Vai šoreiz Krūsam un McQuarrie tas atkal ir izdevies? Manās acīs atbildi ir neapšaubāms noteikti. Kaut pamatā filmas stāsts nav sarežģīts, centrālais konflikts, varoņus un notikums nostāda milzīgā mērogā, paceļot likmes un radot neviltotu interesi. Spriedzes ainas, to triki un choreogrāfija turpina ierasto tradīciju noturēt neiespējamās misijas latiņa augstu.
Šeit vietā režisora komentārs pēc tam, kad viņiem izdevās nofilmēt filmas lielāko no trikiem – lēcienu ar motociklu brīvajā kritienā no Queens. The only thing that scares me more is what we have planned for Mission 8. Protams, lai to visu attēlotu, filmu raksturo spilgta kinematogrāfija, bet to visu papildina ausīm baudāms skaņu celiņš. Gan vizuāli, gan audiāli filma ir kā mākslas darbs, kas noslīpēts līdz smalkākajai niansei. Un šeit arī iespējams esmu atradis atbildi uz franšīzes panākumu formulu. Delikāta uzmanība detaļām, kur pietiekoši intriģējošs stāsts savienojumā ar pārdrošu spriedzi viens otru spilgtina. Līdz ar to teju 3 dekādas un 7 filmas vēlāk, mani personīgi nebeidz pārsteigt, ka tiek rastas idejas, kā šīs sērijas turpina žilbināt. Un šeit tas notiek no filmas pirmās līdz pēdējai minūtei. Ja viņiem to pašu izdosies atkārtot arī ar atmaksas otro daļu, tad neiespējamā misijas franšīze būs vadošais kandidāts uz kvalitatīvi izturētāko sēriju kino vēsturē. Vienīgais, šobrīd ir acīm redzams skaidrs, ka Toma skrējiens nebūs maratons, jeb atmaksas pirmā daļa nebūs tik ienesīga kā iepriekšējā misija. Kāds Paramount studijā ir pieļāvis smagu kļūdu, noliekot filmas relīzi nedēļas atstatumā no Oppenheimer un Barbie. Vienalga tas nemaina to, cik filma ir laba. Tīra spriedze ar labu stāstu un aktieru spēli, kas ļauj atslēgties no realitātes. Tāpēc vien mēs taču ejam uz kino, vai ne? 4 acis. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that.